Jau solīju ieradies pazīstamais modsmākslinieks Dāvids, kurš arī nu pat vakar prezentējis un saviem talanta cienītājiem vērtēšanai nodevis savu jaunāko rudens ziemas kolekciju Honey Dāvids. Labrīt! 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 Es vispār brīnos par jums, ka tik kā rītā jau pilnās burās, lasa ziņas un viss notiek. Nu, cenšamies pamodināt Latviju katrā ziņā. Gribēju pirmais jautājums arī saistīts ar to, ka gada nogali parasti ir laiks, kad bieži vien ir kādas balles un pasākumi, un arī kaut vai ģimenes lokā gribās sapucēties un izskatīties labi. Kāds ir jūsu ieteikums? Kā sevi varbūt nu, tiešām, lai būtu šī svētku sajūta, kas ir jāņem vērā? Nu, jāņem vērā. Mēs daudz ko varam ņemt vērā un gribēt, bet dzīve noliek bieži vien savās tādas korekcijas ievieš, tad tas man neder, to es nevaru nopirkt, to man nesapratīs, un ko tur es šitā iešu, un tādā veidā, nu, lai izskatītos labi, justos vienīga formula, tas ir saprast, uz kuru vietu tu ej, un atbilstoši tam ar apģērbties. Tas ir vienīgais, lai to nebūtu diskomforts, jo diskomforts jau bija savā laikā par dienas grāmatu. Kad viņa aizgāja uz to zaķu balvu, ja, kad tur neviens tāds nebija, viņa bija vienīgā. Ne, tad, negaši, es nezinu, nu, katram ir tāds ieteikums, es vairs nedošu. Tas laiks ir beidzies, ka es pēc tam pasaku, ka man viss nav mājās, tā jau nevar teikt. Ir galvas jābūt tīram apģērbam, izgludinātam, lai viņš uz der. Jo pēdējā laikā es ievēroju, ka kaut kas nav riktīgi, jo sievietes, ka pēc vēl divas izmēras mazāk apģērba nekā viņas ir īstenībā. Tas izskatās visai biedējoši. Parasti jau tas zelta likums, ja nezinu, ko uzvilkt īpaši uz kādu balli, tad šī melnā vakara kleita, tas ir, nu, kokteļa kleitiņa, tas ir tāds, nu, nevar nošaut garām. Es skatos arī tavā kolekcijā ir šīs tendences, varbūt var arī ieskicēt kaut ko. Jā, kolekcija nesaucās Dāvids Honey, bet īstenībā kolekcija saucās vienkārši Dāvids by Honey, bija domāts speciāli by Honey, bet, nu, tur man mākslinieki, kas veidoja pārējās tās zīmītes, izdomāja, ka tā būs labāk. Tas ir latviešu brands, viņiem ir ražotni Latvijā. Mm-hmm. Viņi ir ražotāji ar itāļu audumiem, vienkārši viņi palūdz man izveido dizaina līniju, un es to arī daru, un mani cilvēki veido, nu, teiksim, kā konstruktori veido lekālus, un vienkārši tā ir sadarbība. Aha. Īstu savu Dāvids brendu es prezentēju šodien iz press releases, un pirmdien mēs sākam tirgot, tā ir cits stāsts, un ne par to šorīt, jā. Nē, protams, jā, es vispār par melnā, aktualitātēm. Jā, bet melnās kokteļa kleitiņas, es domāju, ka nemaz tā viegli jau teikt, ir katram skapī jābūt vienai kokteļa kleitiņa. Nav jau viņas mazās kokteļa kleitiņas, ja tā paskatās, tad nav, nu te beidzot ir, un ir arī visi izmēri, un kā vakar man draugos rakstīja viena sieviete, jā, bet tev jāuztais skatu tādām sievietēm, kurām ir 42 izmērs. Un es teicu, nu tad ir arī 42 izmērs. Beidzot, nu viss kleits, ko tu redzi uz 36, ir arī 42 kaut kur tā jau. Par šo koptēlu runājot, ja uz balli dodas pāris, vai ir jāsaskaņo kaut kā šī garderobe? Es sapratu. Man ir bieži, nu, teiksim tā, Latvijas tādas zināmākās līgās izsmanējās. Tas, ka es nesaku presēt, tas nenozīmē, ka es viņam nešu tās kādas kleitas. Un tev vienmēr ir jautājums. A, tu atstāji no tās kleitas kādu gabalu, to audumu vai vairāk nevajag nopīt, jo līgā vai viņam tāds kreklis jāšu. Es saku, jā. Kā tad? Un pēc mičošanas arī puķēju kleitu viņam ar kreklis no tāda paša audumu. Es saku, tāds īsti tāds vidzemnie kāzas, ja tāds lauku tādā šķūnī apmēram. Tas neliecina par labu galmi? Es domāju, viennozīmīgi neliecina, jo, nu, ir tā, ka mēs jau smējamies, ir līgavainis un līgavainis, ja drīzumā, pēc mēs tik smalki dzīvojam. Tagad, ja. Nu, nevajag, nu, līgava ir līga un līgavainis ir līgavainis. Un, nu, var kaut ko pieskaņot, nu, es nezinu, nu, vajadzētu, nu, varbūt kakla saita mazliet kādu, nu, teiksim, kaut kādā pustonī vai lakateņa kaut kur, bet ne jau nu, pārspīlēt, un tur, es domāju, nē, ir cilvēki, kas ir ekstravaganti, viņi domā, ka neesam, bija bistrupam tāds skaists zīmējums, ka neesam jau šādi tādi, ka tā māte siena tāda plānprātīga liela bamta uz galvas, saka, mēs jau neesam šādi tādi. Nu, mērenība. Varbūt par tām aktuālajām tendencēm, vai ir aktuāli kaut kādas atribūti pie apģērba? Kas ir tas, kas varbūt atsvaidzina? Kas ir tas, kas liecina par labu gaumi? Par labu gaumi liecina, jā, tas, kas ir modē un labu gaumi, nav viens un tas pats bieži vien. Tās ir divas dažādas lietas. Tas tagad ir ļoti aktuāli, un tas ir arī nopērkums, to var atļauties katra sieviete. Tas ir jostas. Jostas ir dikti modē, un tagad arī tā, ka nu, ir uz gumijām, nav jākaunās uz gumiju jostām.
ir simtiem aizstājie. Ir ļoti, man ļoti pēdējā laikā patīk tieši šauras jostiņas, kas ir. Nu, tās var visu nopirkt, un viņas var kombinēt. Nevajag saskaņot pilnīgi ne ar ko, ne ar somiņu, ne ar kurpēm. Nu, nevajag. Tā ir labs garastauks nozlēts oranži jostiņu, vēl kaut ko. Un vēl par modi man te daudz pārmet, jo, laikam, nesaprotu, kas īsti tā notiek. Viss ir aizgājis. Sākās, liekam, jauna bildi iekšā un sākās tās foršais laiks modē, kas no sākuma man arī uzsīt drebuļus un riebumu. Tā ir man jaunības dienas laiks, tāds, tie ir lielie polsteri, tad būs tādas milzīgas lielas žaketes, un, protams, jūs redzat arī, tur ir saulesgriezuma svārki, tieši šie ir kašmīri, jā, mazliet tur atšķirība, bet ir tādas nevisai patīkamas lietas, bet nu, cilvēkiem, kuriem nav ideāls augums, nu, tas ir, es domāju, ka daudz ko atrisinās, un nebūs jābaidās vairs, ka jābūt uz obligāti uz augumu kaut kam, kad var lielus polsterus tagad nesāt. Un, es, protams, daudziem mums ir drabuļus, jo liekas, ka tas jau ir bijis, un tas tāds deja vu, bet nu, mod viens liels deja vu vien ir, tikai kā mēs to visu paraugamies. Kopumā arī par šīm virsdrēbēm, tagad ziemas sezonā tas arī ir aktuāls temats. Pārsvarā jau cilvēki ļoti praktiski un izvēlās tādus tumšus un visnotaļ tādu neuzkrīstošu fasona virsdrēbes. Kā varbūt kāda ir modas tendence? Tendence, ka tāda nav. Protams, ir visi pasteļu toņi tādi, sākot ar, tagad ir tas pats zaļais, jā, tāds, viss tāds dūmakains, dūmakains zils, dūmakains zaļš, tīli, tas ir zilgans zaļš, tāds okeāna, tāds, tas varbūt jau drīz iesprom, bet viss ir tāds mierīgs, bet no tiem gaišiem metriem Rīgā ir tā, ka, nu, tev ļoti paveiksies, jo tu iesa kājām no viena gala vecerīgā, pat ne vecerīgā, bet pierīgā kaut kur līdz otram, līdz autobusu pieturē no vienai līdz otrai, lai tu nebūtu no galas līdz kājām vienos dubļos. Un tie gaišie mētēji, nu ir tā, kā ir. Nu, ja tu ātri skrien un lec kupanās un tu esi tāds dzīves priecīgs, tad tu vari to gaišo mētu tālu tikt, bet ja tev nav, tad nu, labāk tu mirti tumšo, protams. Un tendence tagad ir vismaz to, ko es piedāvāju. Latvijā līdz šim es to nebiju redzējis, ir abusai kašmēra mētēji. Iet ap kā halātiņi, bet tie gan izklausās tādā ārkārtīgi arī diezgan dārgi. Nē, viņi tiešām nebūs dārgi. Mans nodoms ir mazliet parādīt, ka var arī par normālām naudām prezentēt un iztikt un izdzīvot. Es mēģināšu. Es vismaz piedāvāšu nākamā nedēļa, bet tas tā, jo tur sieviete gan ir jauka, jo viena pusmēra ir melna, tad otra ir rūtaina. Es gribu svalkāju šo melnu mēteli, rītdien es gribu staigāju rūtainā mētelī. Un par arī šo koptēlu veidojot šalles, cepures, kādas arī, nu, vai tām ir jābūt nu, tādām nu, arī elegantām, vai var arī atļauties kaut kādu kiču? Tā gan ir gaumas jautājuma un individualitātes demonstrēšanai. Domāts, vismaz cepures noteikti, bet pirmais jāatcerās tas, ka nevajag pārspīlēt un nevajag salt nost. Nu, arī tādas lietas, ka nu, paldies Dievam, tā moda ir prom, kad bija pliki vēderi, pliki dibeni ziemā, un tad vēl tādi papēži, un te iet pa to brūģi, un tās kājiņas trīts tā, un skaties, nabadziņš, visos mājās uz vakariņām tikt, vai agros kartu bez sagaidīt, tā klaberēdams, ja? Un tad brīnās, ka ir slikti. Ja? Tagad, paldies Dievam, viduklis ir viduklī, jābūt ir svārkiem un biksē, jā, ir jābūt sievišķi, visam ir jābūt siltam, un saldu cepuri. Tā ir tīri galmas jautājums, un es domāju, ka adījumi ir ļoti modē, un katrs jau nu, adīt protu, ja jūs esat to aizmirsuši lielajās neatkarības gados, un iedodiet mammai, vecai mammai, un uzadiet kaut ko tas, kas jums tiešām patīk. Gribēju izmantot iespēju, ka tu esi studijā, zinu, ka arī ir daudz dažādu viedokļu tev par politiskajām un aktualitātēm, kas notiek valstī. Es zinu, ka tu esi pēc tautības krievs, es taču nemaldos, vai ne? Jā. Kā tu vērtēji šos nacionālos jautājumus un to, ka tuvojas arī referendums, vai tas sāsina attiecības un kā tu to vērtēji? Pirmkārt, nu, precīzēsim par to krievu, jo es jau esmu salasījies par sevi globālojos tīmekļos, ka man arī jātaisās uz Maskavu un kur. Var jau būt. Tikai mani senči no tēva puses ir krieva, māte ir latvieta, bet viņi ir vecicībnieki. Viņš šeit dzīvo jau teju 300 gadu, ir vesela kapa ar maniem senčiem. Un Latvijas krievu kopiena, kas ir vecicībnieki, ir ļoti nopietni, viņi ir inteliģenti. Un tā jau Gļepis Pantaļējos vēl daudz citas, teiksim, mūsu mākslinieki. Viņiem var jākravā mantas un jābrauc LA, kur laika mašīna atpakaļ tos 300 gadus. Tā viss nebūs mīlīši, jūs nesagribēsiet.
Mēs ģimenei smīkņājām par šīm te divām valodām, jo ir jau ļoti labi, es runāju veselās trijās un pilnīgi brīvi. Tad beidzot kādam Latvijā būs jārunā divās valodās, jo līdz šim krievu bieži vien nerunā divās valodās. Ja? Tad es beidzot ar likumu bardzību varēšu pieprasīt viņam runāt latviski, ja līdz šim viņš nerunāja. Kāpēc ne? Lai tak cenšās. Bet es uzskatu, ka tā ir tas, kādam ir izdevīgi, jo ikdienā es neesmu plēsies ne ar saviem draugiem paziņām, kas dzīvo man kāpņu telpā, varbūt, kas ir krievi vai mēs lieliski satiekam un pasmējam visu kopā par šo situāciju. Kādam ir izdevīgi, lai mēs neredzētu tās cūcības, kas notiek ar budžetiem, ar varas sagrābšanu, vēl kaut ko meklējam ārējos ienaidnieks, mēs esam nožēlojami tādā veidā. Paldies par interesanto sarunu. Pēc reklāmas pauzes un biznesa ziņām turpinam Labrīt Latviju. Tad mūsu studijā viesosies Latvijas bērnu fonda vadītājs Andris Bērziņš.